Labi ārstē tas, kurš labi diagnosticē. Tā nepieciešamība mainīt līdz šim datortomogrāfijas izmeklējumos izmantoto vienslāņu iekārtu pret jaudīgāku 16 slāņu jaunāku modeli skaidro Preiļu slimnīcas ārsti. Ar jaunākās paudzes datortomogrāfu Preiļos tagad var izmeklēt jebkuru orgānu izņemot sirdi. Diagnozi nosaka daudz precīzāk un ātrāk. Pacients procedūras laikā LPO aiztur vien aptuveni 15 sekundes līdzinējo 70 vietā. Šitais aparāts ir daudzslāņu aparāts. Izmeklējums pacientam turpinās mazāko laiku, viņam nevajag ilgi aizturēt elpuli. Mēs tagad normāli varam izmeklēt plaušas, galvu, vedera dobumu, iegurņu organus. Daudz plašākas iespējas gan diagnosticēt saslimšanas. Ja? Ar viņu var veikt datortomogrāfijas izmeklējumus ar kontrasta ievadīšanu. Ja? Un līdz ar to ātrāk. Un, nu, tik pie vajadzīgās diagnozes. Ja? Jāņem vērā arī tas, ka, protams, slimniekiem pacientiem nav jāmēro ceļa posmas ja? Uz tuvākajām vai tālākajām Latvijas pilsētām. 16 slāņu datortomogrāfs pieejams arī Rēzeknē, bet visjaudīgākais reģionā 64 slāņu ar iespēju veikt pilnīgi visu orgānu izmeklējumu uz Daugavpils reģionālajā slimnīcā. Preiļu pusē visbiežāk veikti plaušu, galvas un vedera dobuma izmeklējumi. To, ka datortomogrāfija ir pieprasīta, pierāda tas, ka kopš iekārtas uzstādīšanas februāra vidū testa režīmā izmeklēti jau 200 pacienti. Vidēji viena izmeklējuma cenas vārsās no 78 līdz 200 eiro. Protams, ka cilvēki izmanto šo pakalpojumu ar valsts finansēm. Un, protams, ka tas rada rindas, bet mums ir arī iespēja tātad maksas pakalpojumam un tādā gadījumā, ja piesakās reģistratūrā, tad izmeklējumu varam nodrošināt nākošajā dienā. Protams, ka mēs ļoti gribētu, īpaši ģimenes ārsti, ka valstī šis izmeklējums būtu plašāk apmaksāts, ja, ka to varētu veikt tikai par pacientu iemaksu. Nu, diemžēl, ir tā kā ir. Nesakārtotā veselības aprūpes finansējuma dēļ Preiļu slimnīca nolēma iekārtu 7 gadus nomāt, nevis pirkt no uzņēmuma Tradintec par 349 860 eiro. Ņemot vērā situāciju, kāda ir ar veselības aprūpē un ir šīs finansēšanas iespējas, tāpēc mēs arī pieņēmām lēmumu, ka tas būs nomas līgums. Šogad Preiļu slimnīcā strādā divi radiologi, divi radiologu asistenti un viens rezidents. Drīzumā iecerēts pieejamo izmeklējumu klāstu papildināt ar iespēju veikt angiogrāfiju jeb asinsvadu izmeklēšanu.